starpinās, un tajā pie jaunas automašīnas. Es esmu redzējis, ka ar to laimes ratu ir ļoti bieži mahinācijas kaut kādas veiktas, kad pagriež tālāk, neko nevinē. O, sieviete kaut kāda mašīna vinēs. Papildu spēles otrī. Un vēl esat dzirdējis to, ka ja mašīnu tu vinē, tad tev ir jāmaksā vēl plus nodoklis klāt viņai. Bet šīs papildu spēles.